Labdien! Mūsu šīs dienas uzdevums ir izveidot spēlei kartupeles, jeb ar otru nosaukumu mēs pazīstam šo spēli kā kuģīši, spēles lauku. Spēles lauks ir ļoti vienkāršs un parasti šīs spēles lauka mēs izmantojam rūtiņu lapu. Tomēr šajā gadījumā mēs mēģināsim izmantot tās funkcijas, kuras piedāvā OpenOffice.org kalk, un ar tām mēģināsim izveidot mazliet skaistāku lauku, kā tas varbūt ir ikdienā. Spēles pamatā ir lauks 10x10 lauciņiem, un tajā tiek izvietoti kuģīši ar dažādiem izmēriem. Ir vajadzīgi divi lauki, viens lauks ir paredzēts pretinieku kuģīšu atpazīšanai, atrašanai, savukārt otrs lauks ir paredzēts savu kuģīšu izvietošanai. Pirms sākt veidot šādu lauku, mums ir jāsaprot, ka, lai arī lauks ir 10x10 rūtiņas, jeb šūnas, tomēr mūsu gadījumā būs jāsāk nevis ar A1 šūnu, bet gan ar A2 šūnu. Tas ir nepieciešams tādēļ, ka būs arī virsrakstu josla, kurā būs minēts šis te uzraksts kartupelis. Ir divi iespējamie risinājumi, kādā veidā mēs uzrakstām šos ciparus, jo, kā jau teicu, ir nepieciešami 10 lauciņi. Viens no variantiem ir uzrakstīt katru ciparu atsevišķi, rakstot ar klaviatūras palīdzību, spiežot Enter un pārvietojoties uz leju. Otrs risinājums ir izmantot aktīvo punktu, un tādā gadījumā, ja vienā šūnā jau ir uzrakstīts cipars, tad velkot uz leju aiz aktīvā punkta, kā jūs labi redzat, cipari paši sanumurējas. Ir arī trešais iespējamais risinājums izmantot automātisko aizpildīšanu. Tādā gadījumā no sākuma ir jāiezīmē lauks, kurā mēs vēlamies automātiski aizpildīt. Pirms tam, protams, ir jāieraksta sākuma skaitlis, lai gan to ir iespējams arī vēl rediģēt. Un jāizvēlas Edit, Fill, Series. Ir divi iespējamie risinājumi, vai mēs vēlamies šo te sarakstu veidot uz leju, vai nu arī vēlamies veidot to uz augšu. Šajā gadījumā mēs vēlamies veidot sarakstu uz leju, sākot no 1 un ar soli 1. Turklāt ir lineārā pāreja, kas nozīmē, pie katra nākamā skaitļa tiek pieskaitīts solis 1. Tātad tas nozīmē, ka otrajā šūnā jau būs 1 plus 1 – 2, tālāk būs 2 plus 1 – 3, 3 plus 1 – 4 un tā tālāk. Nospiežot pogu OK, saraksts parādās mūsu priekšā. Šādā veidā saraksts var veidot ļoti garus un nav nepieciešams papildus kopēt vai pārvietoties, velkot šūnas aktīvo punktu uz leju. Augšējā rindā es vēlos uzrakstīt uzrakstu kartupeles ar lielajiem burtiem. Tādēļ es ieslēdzu lielos burtus ar caps lock taustiņu un rakstu kartupeles katrā rindiņā, katrā kolonnā, ierakstot vienu burtu un pārvietojoties ar bultiņām pa labi. Lūk, tas ir izdarīts, ir uzrakstīts kartupeles. Diemžēl šo uzrakstu kartupeles es pilnībā vairs neredzu. Daļa no tā man iziet ārpus pirmā ekrāna redzamības robežas, un tādēļ es iezīmēšu visas šīs kolonnas, kurās es esmu ierakstījis uzrakstu kartupeles, un sākšu samazināt vienu no šīm te kolonnām. Tiklīdz es to daru, tā augšā parādās skaitlis, kas norāda, cik liels būs kolonnas platums. Šajā gadījumā es nostājos starp jebkurām, vai arī šeit pašā sākumā starp B un C kolonnām uz mazās melnās strīpiņas un velkot pa labi vai arī pa kreisi, atkarībā no tā, kā man ir nepieciešams, es varu iegūt tādu platumu, kāds man ir nepieciešams. Šajā gadījumā es varu pavilkt līdz vienam centimetram vai arī jebkuriem citiem centimetriem, tomēr var gadīties, ka līdz jūsu izvēlētajiem centimetram ir ļoti grūti nokļūt. Tāpēc ir iespējams arī cits risinājums, klikšķinot peles labo taustiņu uz jebkuras no šīm te izvēlētajām kolonnām,
ir iespēja izvēlēties kolumnu viz. Un pēc tam, kad tas ir izdarīts, ir iespēja ievadīt ar roku tieši tādu izmēru, kāds mums ir nepieciešams. Piemēram, 0,5 cm. Ok. Šajā gadījumā katra rūtiņa ir tieši 0,5 cm plata. Līdzīgi es varu rīkoties, lai mainītu arī rindiņu augstumu, iezīmēju šīs te rindiņas un atkal vainu ar brīvu rokas vilcienu palielinu vai samazinu šo te izmēru, vai arī ar peles labo klikšķi izvēlos row hey un ierakstu 0,5. Kā jūs redzat, centimetri nav obligāti jārakst, pietiek ievadīt tikai precīzi izmēru. Tālāk es vēlos sākt noformēšanu, jo šāds lauks, protams, nav simpātisks, un ja šādu lauku es arī izdrukātu, tādā gadījumā šīs rūtiņas, kas šeit ir redzams, nebūs pamanāmas. Lai to pārliecinātos, nospiežu pogu Page Preview, un lūk ir redzams, ka šis lauks izskatīsies šādi ar uzrakstu kartupeles un cipariem. Tomēr šajā gadījumā pats lauks rūtotais nebūs redzams. Spiežu Close Preview un atgriežos atpakaļ šajā skatā. Iespējams, ka šajā brīdī jums liekas, ka katra šūna nav kvadrātveidīga. Tas ir monitora. Tā ir monitora īpatnība, jo monitoram izšķirtspēja horizontālā un vertikālā ir dažāda, un līdz ar to vizuāli var izskatīties, ka šie kvadrāti ir mazliet izstiepti un izskatās pēc taisnstūriem. Tomēr tie ir kvadrāti, jo mēs esam noteikuši šīs te opcijas. Nākamais, ko es vēlos izdarīt, es vēlētos šos vidējos esošos kvadrātus iezīmēt tā, lai būtu redzams šis rūtojums. Vienkāršākais variants, kā to izdarīt, ir augšā izvēlēties pie borders pēdējo lodziņu, kas nozīmē iekrāsot visas apkārt esošās un vidū esošās līnijas. Ir iespējami dažādi varianti. Izslēgt visas līnijas, ieslēgt vienu līniju, kas atrodas kreisajā pusē, vienu līniju, kas atrodas labajā pusē, vai arī līnijas, kas atrodas labajā un kreisajā pusē. Piemēram, ja es noklišķināšu šajā brīdī šo pogu, kad ir iezīmēts viss šis apgabals B2K11, ieslēgsies līnija labajā un kreisajā pusē iezīmētajam apgabalam. Ja es būtu iezīmējis mazāku apgabalu, tādā gadījumā ieslēgtos labajā un kreisajā pusē šim mazajam apgabalam līnijas. Tāpat ir iespējams izvēlēties augšā, apakšā, augšā un apakšā vai apkārt esošās līnijas, kā arī citi varianti, tai skaitā pēdējais ieslēgt līnijas visapkārt un tai skaitā arī iekšpusē. Diemžēl šajā gadījumā līnijas ieslēgsies tikai vienā veidā un vienā krāsā. Tādēļ, ja mēs vēlamies noformēt šīs te līnijas daudz plašākā mērogā ar dažādākām varbūt krāsām, tad ir jāizvēlas format cels iezīmētajam apgabalam vai arī jāklikšķina peles labais taustiņš uz iezīmētā apgabala un jāizvēlas format cels. Pēc tam, kad tas ir izdarīts, ir jāpārslēdzas uz sadaļu borders, iepšu robežas. Tad, kad tas ir izdarīts, ir iespēja iezīmētajam apgabalam veikt izmaiņas līnijām. Iespējamās izmaiņas ir sekojošas. Mēs varam mainīt līnijas veidu un līnijas biezumu. Tā piemēram, mēs varam izvēlēties šādu biezāku. Var izvēlēties arī citu krāsu, ja tas ir nepieciešams, un šeit izvēloties konkrēto modeli, mēs varam ieklikšķināt tajā daļā, kurā tieši mēs vēlamies pielietot šīs te krāsas un šīs te līnijas. Ir iespējams arī ar peles klikšķi izvēlēties konkrētas vietas, kurās ieslēgt vai kurās izslēgt šīs te līnijas. Bet, ja ir vēlme iekrāsot pilnībā visu šo te
Lauku tādā gadījumā, protams, ir jāizvēlas šis veids, kad tiek iekrāsots gan apkārt esošais lauks, gan arī vidū esošais. Es izvēlēšos 0,5 biez līnijas tumši sarkanajā krāsā un šo apusējo apkārt esošam laukam iekrāsojumu un tai skaitā arī lauka vidu. Nospiežot OK, es atgriežos atpakaļ un redzu, ka rūtojums jau šajā brīdī ir redzams. Pielietošu Page Preview komandu un iegūšu rezultātu, ka šī te kartupeļu lauks jau ir redzams un ir iekrāsots, un ja mēs šādu lauku izdrukāsim, tādā gadījumā būs iespēja izvietot jau lauciņus. Līnijas iespējams arī izskatās dažādi biezumi, bet tas arī ir tikai vienīgi monitora izšķirtspējas jautājums. Nākamais, ko es vēlos šim pašam laukam, es vēlos iekrāsot šo te lauku kādā no krāsām, piemēram, izvēlēšos sadaļā background kādu no zilajiem toņiem, jo tas būtu visvairāk saistīts ar jūru un kuģīšiem. Lūk, šajā gadījumā ir iekrāsots lauks, kurš ir gaiši zilā krāsā un tumši sarkanām līnijām. Nākamais, ko es vēlos izdarīt, uzrakstam kartupelis, arī veikt noformējumu. Uzrakstam kartupelis, es vēlos veikt sekojošu noformējumu. Es vēlos, lai katrs burts nostājas šīs te rindiņas un attiecīgās šūnas vidū, turklāt, lai šis te vidus būtu gan attiecībā pret horizontālu, gan attiecībā pret vertikālu. Šajā gadījumā tas būs vāji redzams, jo rindiņa ir pārāk šaura. Tādēļ es šo pirmo rindiņu uztaisīšu mazliet platāku, lai mēs varētu redzēt šīs te izmaiņas. Un vēlreiz iezīmēšu uzrakstu kartupeli un ar peles labā klikšķa palīdzību izsaukšu forma cels. Pirmais, kas man ir iespējams, pirmā sadaļa, kas man parādās un kurā ir iespējams kaut ko veikt, ir sadaļa background, jo tā ir bijusi pēdējā, kurā es esmu šajā gadījumā viesojies. Es izvēlēšos kādu no krāsām, pārslēgšos uz sadaļu borders un ieslēgšu arī rāmīšus. Šajā gadījumā es gribu ieslēgt biezākus rāmīšus, vienu punktu izmērā un zilu krāsu. Ieslēgšu rāmīšus, kas ir apkārt un arī vidū. Pārslēdzos uz sadaļu Alignment un šajā sadaļā Alignment ir iespēja veikt nolīdzināšanu tekstam. Šajā gadījumā uzrakstam kartupeles un visām šūnām, kas ir šajā robežā, tātad no B1 līdz K1, jebkuram tekstam, kas būtu šajā šūnās. Es pielietošu horizontālo nolīdzināšanu centrēšanu. Tā ir tāda pati poga kā šī. Un tādā gadījumā teksts nostājas vidū katrai no šīm te šūnām. Vislabāk tas būs redzams uz ar burtu I, jo viņš ir viens no mazākajiem šajā gadījumā un būs redzams, ka tas ir nostājies vidū. Otrs ir vertikālais nolīdzināšanas paņēmiens, ko ikdienā izmanto retāk, bet ir iespēja nolīdzināt, lai šūnā esošā informācija nostātos tieši vidū. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka nolīdzināšana notiks pa vertikāli. Tas nozīmē, ka līdz šim ir uzraksts, jeb katrā šūnā esošais teksts ir atradies šūnas apakšā, savukārt pēc izvēles middle nostāsies šis te teksts, jeb šis te burts šūnas vidū. Tālāk. Šajā brīdī ir iespēja nospiest OK vai arī turpināt vēl noformēšanu. Es šajā brīdī nospiedīšu OK un pārbaudīsim, kādas ir veiktās izmaiņas. Lūk, ir redzams, ka I ir tik tiešām šūnas vidū un arī pa vertikāli tas ir nostājies šūnas vidū. Turpināšu noformēšanu, tāpēc iezīmēšu vēlreiz šo te uzrakstu kartupeles un izsaukšu forma cels ar labās peles klikšķa palīdzību. Sadaļā font
efekts ir iespējams pielietot jebkāda veida efektus konkrētajiem uzrakstam. Tā izskaitā sadaļā font color ir iespēja mainīt konkrētajiem burtiem krāsu. To es arī mēģināšu šajā brīdī pielietot un pielietošu konkrēti zilo krāsu. Savukārt sadaļā font ir iespējams nomainīt burtu biezumu, burtu veidu un jebkādus citus parametrus, kas šajā gadījumā ir vai nav nepieciešams konkrētajiem mērķim. Es nospiežu OK un šajā gadījumā redzu uzrakstu kartupelis. Ja ir kartupelis izveidots un šis te noformējums man pilnībā apmierina, tādā gadījumā ir iespēja šādu te noformējumu kopēt un pielietot arī kādā citā šūnā. Kādā veidā tad ir jārīkojas, ja es to vēlos darīt? Es klikšanu uz formatu Paintbrush un tas nozīmēs, ka tiek kopēts no šīs te aktīvās šūnas B1 noformējums uz tām šūnām, kurās es tagad uzklikšķinu. Lūk, es uzklikšķināju no A2 līdz A6 šūnām un šajā gadījumā visas šīs te šūnas ir iezīmējušās ar šo te noformējumu. Tāpat es vēlreiz atkārtoju atlikušajās dažās šūnās. Kartupeļa laukus, ja mūsu šīs te spēles lauks ir šajā brīdī sagatavots, un to ir iespējams jau izmantot. Tomēr spēles pilnīgais lauks nav izveidots, jo spēle sastāv no diviem laukiem, kā jau es to minēju sākumā. Ja spēle sastāv no diviem laukiem, tādā gadījumā mēs varam izmantot kopēšanu un kopēt šo te izveidoto lauku. Tā kā tas ir iespējams, tad es pielietošu vienkāršo kopēšanu, iezīmēju šo te apgabalu, pels labo klikšķi vai edit copy un edit paste šoreiz izmantošu ar vienkārši pels labo taustiņu. Diemžēl neesmu iekopējis. Copy un paste. Pēc tam, kad tas ir izdarīts, parādās blakus šāds lauks, kurš ir tāpat noformēts, izņemot kolonnu platumu. Tātad, kopējot šādu iezīmēto apgabalu, netiek kopētas pašu kolonnu īpašības. Ja ir vēlme kopēt vienlaicīgi arī pašu šo te kolonnu īpašības, tādā gadījumā ir jārīkojas mazliet savādāk. Es atceļu pēdējo darbību un vēlreiz veicu iezīmēšanu, bet šajā gadījumā jau pašu kolonnu iezīmēšanu. Un veicu kopēšanu un ievietošanu ar Ctrl-V vai arī paste palīdzību. Lūk, šajā gadījumā ir redzams, ka ir parādījies lauks, kuram ir tieši tādas pašas īpašības, kā tas ir blakus esošajā lauciņā. Pārbaudīšu ar page preview, kāds ir spēles lauks un kāds ir tā izskats. Lūk, ir izveidotais spēles lauks un tas atrodas lapas puses augšējā daļā. Ja nu ir nepieciešams šo te lapas puses sagriezt, piemēram, šajā gadījumā mēs izmantojām tikai 0,5 cm jeb pus cm izmēru. Savukārt, ja mēs būtu pielietojuši mazliet lielāku šo te platumu, tādā gadījumā varētu būt, ka jūsu izvēlētais lauks vairs neietilpst vienā lapā. Piemēram, pielietošu 0,7 un arī blakus kartupelim nomainīšu kolonnu platumu uz 0,7 izmēru. Šajā gadījumā vienā lapas pusē šis lauks vairs neietilpst. Un tādā gadījumā drukājot ārā tiks drukātas jau divas lapas. Šādā gadījumā es ieteiktu mainīt lapas puses orientāciju un to var izdarīt ar format page palīdzību. Noklikšķinot uz format page, mēs varam izvēlēties no portrait sadaļā page, kas nozīmē portreta orientācija uz landscape jeb ainavu orientāciju. Izvēlos landscape
noklikšķinu OK, un šajā gadījumā mūsu spēles lauks ir izvietojies uz jau sagrieztas lapas puses, un šis te lauks ir pilnībā redzams.